Šogad 100 gadi Latvijai, bet arī vēl kādai organizācijai ievērojams svinības gaidām 150 gadu jubileja Rīgas Latviešu biedrībai. Šorīt man blakus divi kungi, Guntis Gailīts, labrīt, labrīt. Latviešu biedrības priekšsēdētājs. Labrīt, labrīt. Un tepat blakus arī Viktors Hausmanis, Rīgas Latviešu biedrības teātra komisijas vadītājs. Labrīt, labrīt. Vispirms jau, Gunti, jautāšu jums, kādas ir Latviešu biedrības šīs te tradīcijas, tomēr 150 gadi, ievērojuma jubileja? Ievērojuma jubileja, un, protams, ka jubilejas ir jāsvin, un jubileja kontekstā ir jāskatās, kas ir padarīts. Un jāskatās arī, kas notiek šodien un nākotnē jāskatās, bet tas milzīgais mantojums, kā atstājas Rīgas Latviešu biedrība, Latviešu ne tikai kultūrā, bet vispār Latvijas valsts dibināšanas, faktā kā tādā, tas ir ārkārtīgi interesants un vēl pētāms darbs, tā kā to mēs darām un es domāju, ka tā ir skaisti jubileja un visiem tā patiks un priecāsimies un svinēsim. Jā, kādas ir Latviešu biedrības tradīcijas, varbūt dažas minētas? Tradīcijas, protams, ir teātrs, kas ir pirmās komisijas, kā dibinājās biedrība un kas ir pirmās teātra komisijas. Tad daudz domā, ka Latviešu biedrība tāda vieta, ko lustējās tikai. Nē, mīļa, Latviešu biedrība ir dot gara gaismu, dot zināšanas latviešiem. Jā, un tas ir pamata postulāts, kuru mēs arī šodien turpinām, pētot vēsturi, skatoties, kas notiek blakus, jā. Nozarēs, teātrī, mūzikā, zinātnē, praktiskās lietās, izdevniecības darbā un vēl un tautas folklorā, tautas mākslā. Ja? Tā ka tās ir aktīvas tādas grupas, interešu grupas, kas darbojās un par to tikai prieks ir, jā, un kori un vēl. Bet teātris bija viena no pirmajām, varētu teikt, nozarēm, kura bija faktiski, Hausmeņkungs, tā bija otrā komisija, kura nodibinājās, tad, kad biedrība 150 gadu atpakaļ bija nodibināta, tad teātrs bija no tiem pamatakmeņiem bija. Jā, tad Rīgas Latviešu biedrības svinīgajās pasākumos daudz dažādas gan izstādes, gan koncerti un, protams, arī izrādes. Un jūs jau tā kā nedaudz pieminējat un konferences, bet nedaudz par izrādi jautāšu Viktoram Hausmanim. Jau šo svētdien Jelgavnieki viesosies Rīgā. Viesosies Rīgā, jā. Es jau pats to izrādi neesmu redzējis, bet es kāpēc tā notiek, jo... Ar Adolfu Alnānu Rīgas Latviešu biedrība ne tikai draudzējusies, bet sadarbojusies jau gan drīz no pašiem sākumiem. Ziniet, kā tas bija? Cēla, šī māja gan nebija tā iepriekšējā māja, kas nodeka, ceļ to māju, liek pamatakmeni, pamatakmenis ieliktas, nu vajadzīgi izrāda viena. Lūgus, kas to izrādīs, aicina vienu jaunu puisi, Adolf Alman, kas tajā brīdī Pēterburgā spēlē, ja? Viņš atbrauc, iestudē izrādi, paša audzināts, visi abrīnā. Adolfs Almans Rīgā. 70. Gadā rudens pusē viņu pieņem par Rīgas Latviešu teātru. Viņš pats grib, lai viņu sauc par direktoru, ja? Viņš bija direktors, vadītājs un arī aktieris. Tā viņš... Īstībā te izveidot teātri, īsti no teātri, ko varētu, profesors, tas bija amatieru teātris, bet bija jau teātris, kas pieaicināja publiku. Publika vienmēr bija, zāle vienmēr bija aizpildīta. Nu, bet tad, 85. Gadā, viņam drusku algu samazinājumu. Alnons bija diezgan tāds, nu jā, ja man samazina algu, es no... Rīgas aizēju. Bet tā draudzība ar Rīgu noteikti palika. Adolfs Almans darbojās Jelgavā, rakstīja lugu pēc lugas, uzrakstīja ar lugu, tas jau bija 89. Gads, jā, seši mazi bundzinieki, nospēlē to Jelgavā. Tur tā lugu kā gāja, tā gāja, bet pēc tam tā kļūpa ar vienu no populārākajām Adolfa Almanu lugām viena no visvairāk izrādītajām. Un jau šo svētdien seši mazi bundzinieki Jelgavas teātra izpildījumā būs redzami šeit Rīgas Latviešu biedrība. Redzami šeit un zin tā gluži simboliski, nu vecais Adolfs ar atbraukt šurp, nu ne jau tiešā veidā, bet ar visu lugu. Jo redz kā sanā, viņam 11. Oktobrī palika, nu būtu palikuši 170 gadi.
paiet viena nedēļa, jeb 10 dienas, viņa lūgs izrāda notiek te Rīgā. Mēs te Rīgā arī atzīmējam Alnanas 170. Dzimšanas dienu ar viņa izrādi. Un draudzība starp Jelgavu un Rīgu paliek, un to draudzību īpaši palīdz veidot un celt, Adolfs Alunāls. Jā, paldies, kungi, par ieskatu. Protams, jāseko līdz arī informāciju. Un arī Jā. Latvijas televīzijas rīta panorāmas veids Rīgas latviešu biedrību šajā te skaistajā jubilejā. Sirsnīgi pateicamies. Paldies.